Re, viss ēters ir te! Aizvien garās rindas uz vietu Rīgas pašvaldības bērndārzā daudzas ģimenes mudina pēc bērna piedzimšanas pārcelties uz citām pašvaldībām, kur rindu nav vai tās ir krietni īsākas. To rāda dati un apstiprina arī eksperti. Un šovakar panorāmā skaidrosim, kāda situācija ar bērndārziem ir galvaspilsētā un vai ir jēga celt jaunus dārziņus. Par to gatavu stāstīt vairāk kolēģi Vita Anstrate. Jā, un Vita mums pievienojusies arī studijā. Sveika, Vita, vārds lūdzu tev. Labvakar, kolēģi un labvakar, skatītāji! Lūk, varam palūkoties uz skaitļiem, kas atspoguļo rindas uz vietu Rīgas pašvaldības bērndārzos. Katru gadu tās samazinās, līdz pašlaik, kā mēs redzam, rindu bērndārzā vēl gaida 829 bērni, kas faktiski nozīmē, ka pēdējo 3 gadu laikā rindā gaidītāju skaits ir sarucis aptuveni 2,5 reizes. Skaitlis 829 salīdzinot ar vairākiem tūkstošiem no vienas puses var šķist maz, tomēr no otras puses raugoties vecāku acīm katrai no šīm 800 ģimenēm tas rada lielas nērtības. Ir jāpiemaksā par privāto bērndārzu aukli vai arī viens no vecākiem vienkārši nevar strādāt. Vai šāda situācija Rīgā ir tikai zemās dzimstības sekas plašāk sižetā? Vairāku gadu garumā tūkstošiem rīdznieku bērnu vieta pašvaldības bērndārzā pienācās tikai tad, kad viņu mazuļi bija nosvinējuši 2., 3. un pat 4. Dzimšanas dienu, kas reāli pārsniedz valsts apmaksātā dekrēta laiku. Pašlaik redzam, ka problēmas apmēri kļuvuši mazāki. Tā ir bērnu dzimstība, jo tomēr bērni dzimuši Rīgā ir mazāk, kā tas bija iepriekš. Šie bērni, kas iepriekš veidoja rindu, tagad ir jau sasnieguši skolas vecumu. Paralēli visam ir attīstījies ļoti strauji privātais sektors. Rīgas privātajos bērnu dārzos šogad mācās 6200 bērnu. Pašvaldība drīzumā būs gatava atvērt vēl 2 jaunus bērnu dārzus, kuros būšot vietas kopumā 300 bērniem. Tā rezultātā esošā rinda samazināsies vēl aptuveni uz pusi. Nevarētu gan teikt, ka tas būtu tikai pašvaldības nopelns. Izrādās, ka neviena vien ģimene, nesagaidot rindu bērnu dārzā, atrod dzīvesvietu ārpus Rīgas. Paši esam no Latgales, dzīvojām un strādājām Rīgā, pat iegādājāmies īpašumu, bet kad pieteicās bērniņš un sapratām, ka nebūs iespēja tikt bērnu dārzā, izlēmām pārcelties atpakaļ uz dzimto pilsētu Balvos. Mēs dzīvojām Rīgā, tuvāk vīra darbam. Kad piedzima meita, tad bija 2 lieli iemesli, kāpēc izvēlējāmies pārvākties uz Jūrmalu. Un viens no tiem bija, lai meitiņa 2 gados tiktu bērnu dārzā, jo Rīgā daudz tika tikai 5 gados. Mēs dzīvojām Pļauniekos, bet tur rindas gals nebija redzams, tikai privātais dārziņš. Pārvācāmies uz Ropažu novadu. Tas bija pamudinājums doties ārpus Rīgas, jo privāto dārziņu izmaksas ir lielas. Kurios sanāca? Man atnāca SMS, ka bērnam beidzot pienākus rinda bērndārzā. Tas bija, kad dēlam bija nedaudz pār 6 gadiem. Protams, mums ir gadījumi, kad arī es pazīstu, ka cilvēki viens no iemesliem, kamdēļ pārceļās ārpus Rīgu, ir tas, ka tur bērndārs ir pieejams pēc nedēļas, pēc mēneša, un nav jāpavada vairāki gadi to gaidot. Nu, tā tad varbūt arī citi papildus kaut kādi ekonomiski iemesli. Pievilcīgas galvenokārt ir tās pašvaldības, no kurām uz Rīgu var aizbraukt stundas laikā. Un tāds ir arī Jelgavas novads, kurā ietilpst piemēram Ozolnieki. Es domāju, tās ir sekas arī varbūt pandēmijas laikam, ka cilvēki pārvācās dzīvot kaut kur tuvāk dabai un varbūt tālāk no lielajām pilsētām. Piemēram, Ozolniekos es uzskatu, ka būtu nepieciešams vēl viens bērndārs. Jā, lai būtu pieejamība, jo tāpat tā ir Jelgavas arī valsts pilsētas pierobeža.